Šīs ir pieci. Pieci portrets. Tadam, tadam. Šodien portrets svin savu 50. Izlaidumu. Ura! Jā! Un šīs portrets sērijas viesis ir Dzintars Dreibergs, režisors. Vai režisors Dzintars Dreibergs? Čau. Čau visiem. Čau. Čau, Dzintar. Čau. Šodien ir tāda ļoti zīmīga diena un nevar interviju nesākt, nepajautājot tavu viedokli par šīs dienas notikumiem tepat Vecrīgā, proti prezidenta vēlēšanām. Nu jā, nu, ir tā, ka es savu balsu esmu izdarījis balsojot pa Saeimu. Sistēma tagad ir tāda, ka man jāuzticās, ka viņi ievēlēs to cilvēku, kas man derēs. Nu, bet, nu, cerēsim. Cik diplomātiski atbilde? Kāds būtu tas cilvēks, kas derētu tev kā režisoram vislabāk? Tāds, kurš ir interesējis par to filmu nozari? Zini, kā man, es atceros to brīdi, kad es stāvu korī, un man priekšā iznāk tāda sieviete, kas viena pati paziņo, mēs esam lieli. Mēs esam stipri, mēs esam vāreni. Kurējā tā bija? Mazākā mērā nelikās tas kā joks, tas likās iedvesmojoši un skaisti. Un tas ir tas, ko man visvairāk gribētos pāri visām spējām saprast par to, cik kino daudz ko dod, bet lai spētu tā iedvesmot un arī vienlaicīgi būt tik intelektuāls piemērs mums visiem. Šobrīd, Dzintar, vissprāigākās sarunas internetā pieminot tavu vārdu ir par filmu Dvēseļu putenis, kas tikko kā ir piedzīvojis pirmās proves, proves uz vienu vārdu palika, ādežu poligonā. Pastāsti, kā tu esi nonācis līdz darbam pie šīs filmas? Zini, kā man ļoti patika, kā izvilka no vienas intervijas ārā tā gadījās, tāda frāze, bet tas tiešām ir tā, ka daudzu apstākļu sakritības rezultātā mēs 25 gadu laikā, kopš ir neatkarība, neesam ekranizējuši nevienu grāmatu, kur nav tik būtisku darbu kā Dvēseļu putenis. Un tad jau kaut kāds pāris gads atpakaļ nonāca tā situācija, kad ja saprati, ka nevar iet standarta ceļus, tad jāmeklē citu risinājumu, lai beidzot tas notikt, jo tomēr nāk 18. Gads, Latvijai 100 gadi, šī grāmata ir tieši par to, kāpēc Latvija izveidojās, un tad sākās veids, kā meklēja, kā varētu ekranizēt. Tie bija dažādi konkursi, kur rezultātā vajadzēja nākt savu vīziju, savām idejām, līdz tas nonāca līdz manīm, kaut kā viss saslēdzās, un te nu es esmu, un tā es šo darbu. Jā. Par šo filmu daudz labu, daudz diskusiju, daudz arī dažādu viedokļu. Filmas budžets 2 miljoni, ja, kas ir nepieciešami, lai uzņemtu filmu. Izstāsti mums vienkāršajiem cilvēkiem, nu mums tie 2 miljoni liekas tāds milzīgs, tāds, teiksim, episks skaitlis, ja? Kā sastāv vispār filmas budžets, kā tas veidojas, vai tie aktieri atņemtu lielāko budžeta daļu, vai tās ainas, kuras ir tik dārgas un sarežģīti uzbūvēt? Nu, pirmkārt, sāksim, tā ir filma par karu, par pirmā pasaules karu, tad neizies uz ielas, nenofilmēs tagad. Ir visa vide jāpārveido, ir jāveido viss, kas ir saistīts un ir reāls tam laikam, kad notiek pirmais pasaules karš. Šāda tipa filmas ārzemēs taisot, nu, tas būtu reiz 30, reiz 50 budžetā. Kā vienmēr tā ir tā situācija, kur mēs atkal Latvijā mēģināsim izdomāt veidu kā, jo te ir tik daudz entuziastisku cilvēku, kas kā uzzinot, ka šī filma notiksies, kas jau raksta, ziniet, ko es lielāko prieku palīdzēšu, man ir divas lādes mājās, es, ja kas jums iedošu tās divas lādes? Kolosāli. Sīkums, vai ne, bet no viens puses, nu, tev tās lādes vajadzēs kadrā, tikko viņus vajag uztaisīt, tās ir tiešām divas lādes, un tā tās izmaksas svācās kopā. Latvija nav tā vieta, kur aktieriem aizies 50% budžeta, kas notiek daudz kur citur, bet ja mēs reiķinamies ainas, kurās ir sprādzieni, pieņemsim, ja mēs kaut vai visvienkāršākā veidā. Pirotehnikas jāsapārk. Elementārs pirotehnikas. Un pat, ja tas nav uz vienu sprādzienu tik dārgi, mēs reiķinamies, nu tā, ka pieņemsim, viens sprādziens 30 eiro, vai ne? Vienā dublī tev ir 5 sprādzieni. Nu, dubļus būtu normāli tā, nu, 5 uztaisīt. Un tagad sākās jautājums, tu taisīs nākamo, vai tas vēl 100 eiro, vēl 100 eiro, vēl 100 eiro. Un līdz ar to, kas notiekās, kāpēc mēs arī taisam tās proves, ir, lai mēs izmēģinātu līdz sīkumiem visas lietas, pārliecinātos, kas strādā, kas nestrādā, jo tieši tajā filmēšanas procesā, lai jau mēs varētu strādāt ļoti precīzi un nebūtu tādu lieko izdevumu, kurus mēs pirmkārt nekādīgi nevaram atļauties. No valsts budžeta atvēlēts miljons, otrs miljons jāatrod. Kā tu viņu meklē, kas viņš
kas meklē to naudu, kāpēc jāmeklē pašam režisoram ir tas finansējums. Jā, teiktās, kaut kā saka no tavas mutes dieva ausī, vai ne, un Saeimas, kad atvēlēti tagad tik 400 tūkstoši, un tas sākotnējais cipaks bija, ka būs tas miljons no Saeimas, un tagad arī notiks tas laiks, ka tiks meklēts, vai tā pārējā daļa tiks no Saeimas atrasta, vai nē. Nu, tā kā, nu, tikko viņa ir, tā sākās vispārējie darbi, kā meklēt koproducentus, piesaistīt cilvēku investīcijas un iet spriekš. Kas ir tie cilvēki, kas investē filmās? Kāpēc, lai kāds investētu filmā? Mm. Ja ārzemēs bieži vien tas ir... Produktu izvietošana. Jā, nu, pirmkārt reklāma, ja tā ir milzīga auditorija, kas to skatās. Bet redz, Ādris Čips jau toreiz nebija, nu, piemēram. Toreiz? Toreiz, jā. Virpuļ, visiem, bet netiks sen. Izveidos, izvietos. Sēž tur čelīts malā kartaks un ēd čips. Es tikai cigaretes varētu aiziet. Jā, tas ir viena lieta, bet tas viss balstās tīri ekonomiski uz mērķi auditoriju un cik tā auditorija ir liela un dvēseļa putens, protams, primāri ir vajadzīgs Latvijai. Un pēc tam, ja viņi ir veiksmīgi filmi, tad viņi iziet uz ārzemēm, bet tas nav tāds kino. Ja ārzemēs tev ir tais kino, tu zini, ka tev tur būs pāris cik tur miljonu skatījumu, tev ir jāgi investēt, nāks atpakaļ. Latvijā, pirmkārt, lai kāds nāk tajā iekšā, tam ir jābūt arī ar tādu fanātismu un ar tādu sajūtu, ka jāizdara kaut kas liels un nozīmīgs Latvijai. Un es teiktu, tas ir pats galvenais. Tas, kas nāks tālāk, ja finansiāli tas kādreiz varētu atsisties, tā būtu milzīga veiksme. Bet pirmkārt, tas ir jābūt tā sajūta, es gribu izdarīt Latvijai kaut ko tādu, ka šis ļoti būtiskais darbs tiek ekranizēts un gribu būt daļa no tā. Varbūt ir jādara tāpat kā savā laikā ar Brīvības pieminekli, runājot par šo filmu, varbūt ir jātaisa tāds crowdfundings, kad cilvēki var ziedot, nezinu, ziedot naudiņu, ziedot kaut vai 5-10 eiro un kopā mēs gandrīz pa 2 miljoniem iedzīvotāju varbūt kaut ko varētu savākt šai filmai. Es domāju, viennozīmīgi mēs to darīsim, bet tas, kas ir tagad jāiztekt tie pirmie soļi, lai visiem cilvēkiem varētu parādīt, ka tas izskatīsies labi, tas būs tā, kā jūs to gribat redzēt, un tajā mirklī teikt lūdzu palīdziet ar to, kas jums ir. Līdz tam jāizdara savus mājasdarbus. Runājot par filmu, vai ir atrasti galvenie varoņi, vai ir atrasti aktieri, kas filmēsies filmā, vai tev tie vēl pagaidām ir padomā? Jo mēs ar Kristīnu kā tev, esam tā kā mēs tā kā esam, sakritības, tieši tāpēc atnācu pie jums šodien parunāties. Nu, galvenajai lomai nedarēšu, jo tur būs tāds puisītis 16-gadīgs. Jā, vispār, ja tā skatās, jā, tad tu nedarēsi, jā. Tur par puisītis varētu nedarēt. Bet vai ir aktieri provas sākušās, vai varbūt mēs viņus varam izziņot? Vai tev ir kaut kas jau padomā? Pienāks brīdis un jā. Tā kā pat filmēšana nesāksies ātrāk kā pēc gada. Tad, kā mēs saprotam, ir galvenais varons ir 16-gadīgs puisītis, un tas ir tas vecums, kurā ūsu nav, ūsu sāk dīkt, ūsas ir izaugušas, kad ir ļoti pēdējais brīdis būs tad, kad tikai kastot galvenos varoņus. Protams, pirms tam lēnām tiks veidot atlase, apzināts, kas ko notiksies, bet tas, protams, ir precīzāk ar scenāru izveidi, un tādi jau būs publiski kastingi, un es ļoti ceru, ka jūs viņus izziņosiet, lai dot iespēju katram, kas vēlās. Mēs neizziņosim, mēs vienkārši paši atnāksim, Vispār par karu, nu, ir kaut kādas filmas, mūsu tajā filmu katalogā. Tie paši Rīgas sargi, jā, ko tajā pēdējā. Populārākā, jā. Vienīgā. No, vispār jau, ja mēs tā skatāmies par brīvības cīņām un par to laiku, ja nebūtu Grauba Rēķi, kas būtu taisījis šīs filmas, nav jau cita. Nu, bet kāda ir tā jūsu ideja šajā jaunajai filmai? Būs kaut kas tāds līdzīgs vai tas būs kaut kas kardināli citādāks? Varbūt, nu, tī ir tā, kā tas viss izskatīsies, nezinu, vizuāli un kaut ko mēģināsiet kā Hollywoodā bliest, vai tas būs tomēr kaut kāds tāds... Hollywoodā bliest? Bliest kā Hollywoodā. No jā. Protams, redzi, tas, kad... Skatītājs kino vienmēr ir visgudrākais, jo viņam ir iespēja redzēt visu, kas pasaulē šajā brīdī ir labākais, un salīdzināt ar to, ko mēs darām. Un tajā brīdī nevienam neinteresē, kādas tos finansiālās iespējas vai vēl kaut kas. Līdz ar to tam vēl joprojām jābūt tam kino, ko katrs grib skatīties šodien. Protams, līdz ar to moderns izskats vizuāli tam jābūt tādam, lai tas var konkurēt ar jebko pasaulē. Savukārt tā otrā puse ir saturiski ļoti jāciena šī grāmata, jo dvēseļa putenis, tad 800 lapušu gara grāmata, kas bija PSRS laikā aizliegta, ko cilvēki viens otram padev zem galdu. Viņa daudziem cilvēkiem bijusi kā tādi īpaši militāriem cilvēkiem bībele. Viņa ir jāciena ļoti, un līdz ar to tas pirmais ir izveidot ļoti precīzu adaptāciju no šīs grāmatas, jo cik mēs zinām piemērus arī ar pasaules labākajiem scenāristiem, kad paņem grāmatu, ko visi mīl, un beigu rezultāts ir kāds ir. Šis ir tas pirmais risinājums, kas mums ir jāizdara vizuāli tādam, lai mēs visiem gribas redzēt. Otrais ir jāciena Aleksandrs Grīns, jo tas, ko viņš ir izdarījis, ir neticami. Cik reizes pats esi grāmatu pārlapojis? Tas ir mans turbo jautājums. Oh.
A, tad es nevaru neko nedzirdēt. Nē, stāsti. Nu, tagad jau paliek grūti pateikt, jo nu, ir vairāk kā trīs, un tad sākās jau epizodes daļas, kurām tu lasi vēlreiz cauri, un saproti, ko tas grīns ir iešifrējis katrā epizodē, jo ir cilvēki, kas saka, viņš ir tagad tāds grāmatvedis pierakstījis līdz sīkumiem to, ko viņš redz karā, bet vienlaicīgi tas, ko viņš ir izdarījis, ir radījis ļoti poētisku valodu, viņš kaut kā redz, kad debesis paliek asins sarkanas un sāk atspīdēt cilvēku sejās un iedod tādu poētismu, kas noteikti arī pēc tam jāpārvelk uz kino valodu. Jā, runājot par kino valodu, vai centīsies saglabāt filmā to valodu, kādā rakstījis ir Grīns, vai tomēr adaptējis tuvāk tajai mūsdienu valodai? Es domāju, ka tas viens otru neizslēdz, tad, kad skatos tie pirmo filmu ekranizācija Rietumu frontē bez pārmaiņām ir sajūta, kad Grīns, kurš arī ir šo grāmatu tulkojis latviešu valodu, viņš varbūt būtu iedomājies filmu tieši tādu, kā izskatās tā filma, bet mūsdienās viņi vairs nestrādātu. Savukārt es nedomāju, kad cilvēcisks stāsts uzliek kaut kādas barjeras, jo pamatā tas ir stāsts par jaunu puisi, kuram ir pirmā mīlestība, pirmais skūps, viņš nāk mājās un viņam pasaka, vecāki jau ir frontes otrajā pusē. Un tas ir stāsts, kuru nedod Dievs mums kādiem pieredzēt, bet ar ko asociēties var katrs. Dosimies dziesmu pauzē un tad turpināsim runāt parunā filmām. Tad dziedam. Un uz tik pat priecīgas svētku notes mēs turpinām arī portretu. Šovakar 50. Portrets, tomēr liels skairs. Esam ilgi, vēlreiz aplausas. Ilgi dzīvojuši un nodzīvojuši. Un šovakar režisors Dzintars Drēbergs pie mums studijā. Labvakar vēlreiz, Dzintars. Labvakar. Nu redzi, tāds dvēseļu putenis šodien arī visā Latvijā. Nu, kādas ir tavas pirmās sajūtas, dzirdot, ka Latvijas valsts prezidents ir Raimonds Vējonis? Nu, prieks, ka grāmatai Vējoņi jau ir nosaukums pirmajā frāzē radies. Jā, ties. Un tā, kā tas augsies tā? Kā tu viņš teica? Laikam no sākuma jāierauj. Laikam gan. Jā, tevi arī episki vārdi. Bija. Twitterī uzreiz vairāk simti cilvēku ietvītoja viņu pirmos vārdus, un to viņš laikam būs slavens. Katram prezidentam kaut kāds savs nospiedums, un viņam jau uzreiz pirmajā mirklī sanāca to. Nu, turēsim mīkš, lai nu sanāca. Nu, tiešām, lai kā raksturīta, vēl arī veiksmes jaunajam prezidentam. Dzintar, tu esi strādājis pie daudzām un dažādām filmām, daudziem dažādiem projektiem, bet kas tev kā režisoram liekas, ir tāds virs uzdevums tavā dzīvē? Zini, tas, kas man visvairāk vienmēr interesējas, ir cilvēks un cilvēka spēks īpaši grūtos brīžos un laikam sākot no pašas pirmās filmas, kas man bija par traumu trolejbus vadītāju Dušečku, kad es satiku ļoti dzīvespriecīgas dāmas, kas smējās, jokojās, un tad vien konduktori blakus saka, tu tā nemaz neskaties uz viņu, īstenībā viņai tur pieci bērni, viņa tur audzina viņus, viņa visu nakti brauca trolejbusu, tāpēc, ka viņai pa dienu jāņemās ar bērniem. Tad man bija tāds bam, par ko es te sūdzos, par ko tā, ja viņa spēja tajā visos apstākļos saglabāt dzīvesprieku, es gribu zināt, kāpēc. Un tas, principā, ir bijis tas mans motivātors saprast katru tā cilvēka stāstu. Un arī šajā tas ir puisis, kuram ir smagi, viņš zaudē visu, bet viņš atrod spēku atgriezties mājās ar kaut kādu cerību. Kā vispār karā nesalūst, kā saglabāt cilvēcīgumu, tas, kas man absolūti interesē. Cilvēcīgums, kā nekļūt par kaut kādu ezi, kas noslēdzās pret visu pasauli un rūts un kļūst ļauns, bet saglabāt cilvēcību, tas virs uzdevums, ko es gribu saprast, parādīt un pateikt, ka tas ir ceļš. Būtībā iedvesmot cilvēkus nepadoties grūtību priekšā un rast kaut kādu to prieku dzirkstu, vai ne? Nu, pirmkārt, pašam saprast to, līdz ar to pašam tādam būt, un tad jau nevar jau īsti stāstīt stāstu, kas tev nav svarīgs un kam tu pats neseko, un ko kāds tu negrib būt. Un... Vai šī filma, pie kuras pašlaik strādā, ir vienīgā, vai varbūt ir vēl kāds projekts, kur tu darbojies arī paralēli, jo nav noslēpums, ka filmas veidošana prasa 3, 4 un 5 gadus, kā kurā reizē. Mm. Tāpat arī šī filma ļoti laicīgi jau sāka veidoties. Pie kā tu vēl pašlaik strādā? Protams, ka ir daudz lietas un daudz bija idejas, kas ir iesāktas, bet kuras tagad sanāk nolikt malā, bet noteikti netiks nolikt malā raidījums te, jo te raidījums kaut kādā veidā spēj iedvesmot vēl joprojām visu komandu, kas to veido, un arī mani, un tas mieklis, kurā, ja sākotnēm bija mērķis parādīt, ka nē, ja jūs braucat pa Latviju, un kāds ir pateikt, ka šī vieta ir izmirusi muļķības, tur iekšā ir tik daudz cilvēku, kas dara
zelta lietas uz viņiem tas viss turās un no viņiem tas viss jauns atjaunosies un notiks. Tad tā kā es sāku veidot sižetu par Rīgu, kas nav tā vieta, kur es parasti izvēlos atpūsties, man patīk aizmukt no Rīgas prom. Bet tagad bet, tā vieta, kurā redzīmā, sezona... Bet tur bija, katrai vietai ir savs režisors, jā, katrai tai, un tu stāsts par Rīgu. Un es stāstu par Rīgu, jā. Un, kā jūs kopīgi meklējat, man interesē tieši, kā jūs meklējat šo stāstu? Viņi paši atnāk pie jums, vai jūs kaut kādas, nezinu, pētāt internetā, par ko veidot šos stāstus? Zini, gan, tikpat labi, tagad Kristīna pagriestos, tu zināji, ka tur ir tās, tāds lielisks cilvēks, kas dar šīs lietas. Un Zindars to izdzina. Jā, zināju. Un aiziet. Nē, nu tā kā iesaka cilvēki, nu jau iesaka, nu jau tās tēmas nāk paši, tāpat tās, ka tu... Ir tas, kas vienkārši pašam interesē ļoti. Nu kā, tur ir brīvības piemeklī no iekšpuses. Nu gribas to redzēt. Nu tad mēs ejam un skatāmies, kā tur ir no iekšpuses un cerams arī pārējiem ir interesanti. Saglabājot, nu tikai to vienu atslēgsvārdu, kas ir jaunatklāšana. Nu kā, kā pagaidām izskatās, cik vai ir vēl daudz ko stāstīt šajā te raidījumā. Zini, ar katru stāstu, ko izstāsties, stāsts paliek vēl vairāk un vairāk. Nu jau ir iekrājies tā kā, nu, neticam, jā. Liekas, ka Rīgā ir īpaši. Nu, sākumā likās, ka Rīga, nu, cik te būs to stāstu? Tagad tajā vienā pilsētiņā ir oi, ka daudz. Bet režisoram jau galvenais ir redzēt varbūt vairāk, un cits cilvēks var paskatīties uz māju un pateikt, tā ir tikai māja, bet cits cilvēks var redzēt tajā mājā veselu daudz ģimeņu dzīves stāstu, vai ne? Tas jau ir tām acis, ar kādām tu skaties uz lietām. Vairāk vai mazāk, vai ne? Nu jā. Nu jā. Nu redzi, Justīne Savīcka ar jaunākajām ziņām jau pēc dziesmas. Tieši tā. Pieci portrets. Jā, labvakar vēlreiz šovakar pie mums portretā Dzintars Dreibergs. Esam uz tādas prezidenta nodas, bet cenšamies no viņas tā kā paiet malā un vairāk parunāt par tām filmām. Dzintar, kā tu redzi, kā filmu veidošanas vide ir pēdējos gados attīstījusies Latvijā? Ko tu domā par jauniem režisoriem? Vai nav tā, ka šobrīd arvien vairāk cilvēku atļaujās taisīt tādas mazbudžeta filmiņas, īsfilmiņas un tā tālāk, ja tā tehnoloģijas tomēr nu, ļoti palīdz režisoriem? Nu, viennozīmīgi. Alt. Tas, ko tu saki, tehnoloģijas, visdrīzāk ar iPhone tagad var nofilmēt labāku filmu, nekā man es varēju filmēt bakalaura izlaidumu gadā, vai ne? Tas noteikti ļoti, ļoti palīdz. Un arī tas gads, divi, kad, nu, principā arī vēl joprojām, kad kino slīkst šausmīgā nabadzībā, naudas kino netiek dotas pietiekami, vēl joprojām cilvēki pierāda, ka viņi taisīs, jo viņiem tas kino ir tik svarīga ka lieta ka dzīvē, ka viņi vienkārši turpinās darīt. Un tas man bija milzīgs patīkams pārsteigums, kad ne tikai nepazuda tie, kas gribēja taisīt, bet arī parādījās jauni un konkursi par tiem, kas grib uztaisīt filmas, kas sarakstījuši scenārijas, kas ir augstvērtīgi, tikai palielinās. Kā ir ar kino industrijām Lietuvā un Igaunijā? Vai es papētīšu, kā notiek pie viņiem, vai tiešām tikai mēs esam tie nabadzīgie šajā kino industrijā un mums nav naudas taisīt tās labās daudzās filmas? Cik katram savs stāsts īstenībā. Tu būtu ļoti jāiedziļinās, lai stāstītu par Lietuvu un Igauniju, un es arī negribu izlikties par tādu ekspertu, lai to tik labi pateikt, bet tā kā sanāca Baltijas filmskolā mācīties, kur bija arī igauņi, tad tomēr daudziem no viņiem ir sanācis uztaisīt tās savas pirmās filmas, ka šeit bieži ir tu beidz skolu, tu esi gatavs un tev nav iespēja debitēt neko citu, kā vienīgi, ja tu esi tāds fanāts, kas pilnīgi bez naudas, un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, tu cilvēks uz milzīgu laiku lūdzies, lai viņi tev palīdz par brīvu strādā daļ tevis. Ja tu neesi tāds cilvēks, tev ir ļoti grūti, ja tu esi tāds cilvēks, tad tikai tad arī tu uztaisi savus filmus. Tur tomēr bišķi vieglāks tas sākotnējais periods. Bet tagad kinocentrs pēdējā laikā, man liekas, rāda ļoti pozitīvus signālus, un ļoti patīk, kā Dita Rietuma ir iesaistījusies darbā, un man liekas, daudz kas iet uz labo pusi, un gan jau viss būs kārtībā. Bet reka arī viena no pēdējām Aikarpetjana filmām Moža, ja nemaldos ar nosaukumu, arī tapa pilnīgi bez budžeta, jā, nu teiksim tā, no ļoti, Andra ļoti minimāli. Andra izlaidumu gads, arī, pilnīgi arī, bez budžeta. Arī. Nu, traki. Kā ir ar tavām tādām mīļākajām latviešu filmām? Varbūt neskaitām tikai tās, kas pēdējos gados ir iznākušas, bet vispār, kas tev liekas latviešu, skatoties visām Latvijā radītajām filmām, ir tādas, nu, super, lielisks. Mums izcila paraugu, Cepelis un mans draugs nenopietnas cilvēks, lai tas pirmās, kas nāk prātā. Limuzīns Jainakts krāsā ar to humoru, man liekas, nekur nepazudīs nekad. Tās, protams, ir tās trīs filmas, kas man pirmās nāk prātā. Bet par tām filmām, kas izdodas pēdējos gados, nu... Neticami labas filmas, es teikšu, pie tā, kad, ja kāds saka, ka tu pēc reizes laikā tad tik bija kīno, vai ne?
ja palasa tos bukletus, cik filmas vienu gadu laikā tika uztaisītas, bet tad, kad mēs sākam saukt, kuras mums tās mīļākās, saprot, kas procents tik un tā, tas ļoti maziņš izdošanās process, sanāks, nesanāks. Uz šo brīdi tās filmas ir maz, bet no viņām veiksmīgas ir gandrīz katra. Mamma, es tevi mīlu, kad iznāca nu, fantastiska filma, vienkārši tajā gadā, ja mēs skatāmies lielā Kristapa balss pasniegšana, tur ir uz tik maz filmām reāla konkurence par to, kur ir labākā gada filma. Cik vispār tāda filma Latvijā radīta filma var nopelnīt? Latvijā nopelnīta kino ir ļoti, ļoti, ļoti sarežģīta. Pirmkārt, tāpēc, ka mēs esam maz. Un te ir jāsaprot tā lieta, ka kino, tā ir tāda kultūras nepieciešamība priekš cilvēka, kas šeit dzīvā pirmkārt. Jo daudz mums liekas, ka kino iztērēja naudu, uztaisīja filmu, reti kurš paskatījās, piemēram, Rīgas ērgus redzēja daudz, bet tad jau būtu labāk izdalījuši skatītājiem katram uz galviņas naudiņam, viss būtu kārtība. Bet tā ir pilnīgi smuķības. Gan jau, ka tā pa lielam nav Es domāju, ka tā ir. Es domāju, ja skaitītu, duši, ka tā arī sanāktu. Bet piemēram, ja tev miljonu izmaksā filmu katram otram Latvijas iedzīvotājiem, viņi, piemēram, būtu jānoskatās. Bet tas, kas ir kino, tas ir ieguldījums uz Latviju mainās tajā brīdī, kad cilvēki nostās filmi, piemēram, sapņu komandas reti, kurš vispār iedomājās, ka mēs varam būt sportisti, kas Eiropā var būt numuru viens, nestoties nekādām. Arī pie sapņu komandas strādā. Jā, bet, piemēram, tagad jau cik reizi skatāmies katru otrā sporta relīzi, mēs tā kā sapņu komanda, mēs tur arī pierādīsim, 35. Gads, tas maina mūsu vēstures uztveri, kādu mēs esam. Līdz ar to kino ir milzīgs ieguldījums tautai un īpaši tādiem sevis apzināšanās procesam. Arī tāda nacionālās pašapziņas celšana tomēr. Viennozīmīgi, un arī lai atjaunotu to, kas ir aizmirsts, jo daudz, kas jau Nu, cik Latvijā ir latvieši, kas ir izlasījuši dvēseļu Putinu, varbūt tomēr noskatoties filmu, ļoti daudz latvieši būs informēti par laiku, par kur varbūt vispār nav jausmas. Mēģināt saprast vispār to, kas toreiz notikās, cik tie bija sarežģīti apstākļi, jo to jau no latvietiem ir grūti saprast, kur no kādam ārpusē, tad tu esi zem cāra armijas, tad tev ir kaut kādi baltie, tad tev ir sarkanie, tad tur vēl bergmontieši kaut kur nāk vēl pa vidu. Nu, pamēģini saprast, kas tur notiek, nevēl tās 800 lapus ir, lai izskaidrot vispār to kalambūru, ja lai mēs tam tiekam. Cik vajag spēku, lai izlasītu tās 800 lapas puses. Vai, var izlasīt, var. Redz, ar filmu tomēr tiks uzrunāt arī jaunāka paudze, vidēja paudze un paudze, kas cilvēki, kas vispār nelasa, vai ne? Mm. Runājot par Latvijas simtgadu, kad paredzēta filmas pirmizrāde 2018. Gada 18. Novembrī. Tā būs tāda tava dāvana, tavs darbs Latvijai. Ko tu aicinātu katram latvietim darīt šajos gados, lai pasniegtu kādu dāvanu Latvijai simtgadēm? Pirmkārt, apzināties, cik liela dāvana ir neatkarība par to, ka mums ir iespēja būt savā valstī, tagad domāt, vai mums patīk šis prezidents vai nepatīk. Ja nepatīk, tad uzrakstīt Twitterī kaut ko smieklīgu par viņu pirmajām trīs frāzēm. Tā ir milzīga dāvana, kas mums ir dota. Ir ļoti maz valsts pasaulē, kur tas ir iespējams, ir ļoti maz valsts, kurā mēs pēc 4 gadiem varam paši iet Saimā un reāli tur tikt, kaimiņa piemērs, un cīnīties par to, kam mēs ticam. Un tas ir tas, ko es ceru, ka uz 18. Gadu mēs arvien vairāk apzināsimies. Es arī domāju, diemžēl šajā Ukrainas notikuma kopsakarā mēs arvien vairāk par to domājam, kas, protams, ir vienīgais, varbūt, ko var izvilkt no šī bēdīgā notikuma. Un tā pašapziņa par to, kas mums ir un ka mēs varam paši tev daudz ko mainīt, ir tas, ko man arī ļoti gribētu. Dosimies dziesmu pauzē un tad ķersimies klāt nenopietnākajai portreta daļai, vai ne? 6:52 minūtes trešdienām. Eko Smit un Cool Kids 5LV 5 brauc laikā portretā. Jā, trešdienās iet vaļā portrets no 6 līdz 7. Pie Kristīnas Allaži viesojas kāds interesants personāžs, vai ne? Un šodien esam cits 50. Raidījums, īpaši jubilejas reizi. Nu tad laižam tālāk. Portrets. Jā, un mūsu jubilejas raidījuma viesis režisors Dzintars Dreibergs, kurš turpmākos 4 gadus vēl noprojām, ja 4 paliek, 3. Tā sanāk, laikam. Jā. Vēl strādās pie filmas, kur mums visiem ļoti jāgaida dvēseļu, Putinas un noteikti jānovēl izturība un veiksmi un jāpauž cerība, ka 17. jūnijā, kad tiks lemts saimlējums, ja par budžeta piešķiršanu tālāk šai filmai, tiešām kaut kas tiks piešķirts un mēs šo filmu redzēsim uz ekrāniem. Bet nu pienācis laiks portreta nenopietnākajai daļai. Jeb mūzikas kastē. Mūzikas kaste. Nu, kas tad tur iekšā šodien būs? Dzintēr, tu klausīsies 5
melodijas dziesmas no pazīstamām filmām, un tev būs jāuzmin vai nu filmu, vai varbūt tu zinās arī dziesmas vai mūzikas autoru. Aiziet? Jāsaka, ka pirmais ir īsti ne no filmas, bet no seriāla, vai ne? Nu, tas skan šādi. Ļoti labā kvalitātē. Izcilām. Tik HD! Varēja jau bišķi padomāt, pavēl garumā. Kas ir? Varētu būt? Kā viņš jau pats zina. Nu jā, friends, jeb draugi ir pirmais fragments, tā aiziet. Nākamais ir šis. Šo parasti, nu cik ne parasti, bet... Cik sekundes tev vajadzēs? Ameli? Jā. Tieši tā. Jā, man patīk šad un tad ir viens akordeonists, vecrīgā iela muzikants, kurš šad tad vakaros šo uzrauj. Viņš uz manas ieliņas spēlē pa dienām. Viņš šitreiz arī doma laukumā. Es esmu nācis no darba ārā un tad viņš spēlē, manuprāt, ārā tas, nu, uz Rīgā noķer ļoti... Parīzi fiksi. Nu, tad, ja vien tu nedzīvo Viksviņu un secini, ka viņš tikai to vienu dziesmu spēlē visu dienu. Jā, dažreiz ir tā, ka viņš tad, nu, to, jā. Labi, trešais. Viena nots tā tik bija. Mums laikam filmas skatās un ne tik klausās filmu mūziku. Nu, jā, nu, šīs nevar nezināt. Nu jā, šis ir šāds. No kuras filmas ir šis? Tad Mobijs bija. Tad bija Mobijs. Latvijā arī bija vienreiz. Latvijā bija. Viņš viss kaut kur ir bijis. Bet kurā filmā? Gan jau, ka ir vēl kāda filma, bet manuprāt... Jo šitas ir tas albums Mobijam, kas ļoti izcēlēs, ka pilnīgi visas dziesmas no viņām ir kādā filmā, laikam vienīgais no albumiem, kam tā ir. Bet tā kurā? Ir? Jā, pilnīgi visi gabali. Laks, tas ir 21 albumā iekšā, vai kā bija? Nu, tur ir... The Beach. Tu zini labāk. Pludmale. The Beach, Pludmale, pateicu jau priekšā. Laikam tā ir tā filma, no kurā pavisam noteikti šis gabals dabūja to popularitāti. Un Porcelain. Un nu tad pēdējais noslēdzošais ir kaut kas no... Nu labi, neteiksim no kurienes. No ilgā ceļa kāpās. Mēs gribētu teikt no pašmāju filmām. Dziner, kā ir tev ar filmu, mūziku? Cik lielu lomu tavos darbos un tavā vīzijā par to, kā izskatīsies filmu, spēlē mūzika? Kā filmu mūzika vispār man ir ļoti tuvu. Pēc tam, nu, šis, kas skan fonā, nu, tā kā mūzikas veids, kas paņem vienu sajūtu un spēja viņu spēlēties un tā kā vēl bišķi pažņaukt to sirksniņu un pažņaukt tieši par to vienu pašu tēmu. Šajā gadījumā mēs strādājot pie trailera filmas, ir sanākusi lieliska sadarbība ar Lolita Ritmanis. Jā, kas dzīvo Los Angeles, kā latviešu komponistiem. Kas saņēma Emmy balvu un... Un tad man bija tāda vīzija, kādu es gribētu to mūziku, un bija milzīgs prieks saņemt no viņas to, kas nospiežo to ar uztraukumu, to pirmo veido, to gabalu, ka tur tiešām skan kīno mūzika, ka tur tā sajūta ir ieturēta, un protams, kīno mūzika ļoti būtiski gan kīno filmām, gan arī vienkārši klausot. Vai ir arī mūzika, kuru dzirdot tavā galvā vienkārši sāk veidoties epizodes, kādas tu... Kā tādas vīzijas par to, kā varētu izskatīties viena vai otra lieta, vai otrādi no sākuma ir darbs, no sākuma ir epizode, kur tu esi jau uzrakstījis vai redzi, un pēc tam tu meklē mūziku klāt. Zin kā, kur reizi. Principā, bet dokumentālās filmās savukārt man atkal negribas izmantot mūziku vispār. Mm-hmm. Man liekas, ka mūzika ir tik spēcīga sajūta, un mēs varētu jebko rādīt šai mūzikai fonā, un tu jau slīksti nostaļģijā. Jā, man pilnīgi ar tās skumiņas paliek ar tevi runāt. Nu jā, uzreiz jau mēs saprotam, ka mēs vajag visdrīzāk netiksimies. Portrets. Jauni vēļi. Portrets iet uz galvu. Būs jau 51. Portrets, un 50. Portretā mēs noteikti nekad vairs netiksimies. Paldies, ka atnāca sportiet un visirsnīgākie labi vēlējumi no 5LV komandas. Un ja vien kāds 5LV klausītājs arī klausījās, un ja tev mājās ir kaut kas varētu nodarēt dvēseļu puteņu veidošanā, lūdzu, dod ziņu, ar kur jāpadod ziņu, lai mēs ar šo filmu varbūt kā tādu brīvības piemineklu, kā tādu simbolu visu kopā varētu uzbūvēt un izveidot Latvijai simtgadē. Vislabāk būtu iet Facebookā zem dvēseļa puteņa un tur rakstīt vēstuli. Tas būtu vislabāk. Super! Liels paldies, Dzinter, ka šovakar šajā saulēnajā vakarā, bet vējēnajā bija kopā ar mums. Portrets, 50. Portrets ir noslēdzies un ilgais ceļš kāpās. Arī drīz beigs skanēt. Arī beigs skanēt. 5LV Viļņos. Un jaunākās ziņas no Justīnas. Paldies, Dzinter! Tu klausies 5LV!